Sveiki, cienījamie skatītāji! Es esmu Mans Sīvāns, un šis ir raidījums komandas centrs. Ir klāts septembris, un Latvijā sākušās militārās mācības Namejs, kas turpināsies līdz oktobra sākumam. Par to, vai redzēsim ielās karavīrus un zemessargus, un kāpēc tiek rīkotas šādas mācības, šodien runāsim ar NBS apvienotā štāba militāro mācību pārvaldes priekšnieku pulkvežleitnantu Agri Liepiņu. Sveiki, Liepiņa kungs! Labdien! Tad pirmais jautājums. Namejs ir lielākās militārās mācības, kādas Latvijā notiek? Namejs ir lielākās, bet paralēli notiekās daudz arī citas aktivitātes. Tāpēc tā karavīra iesaista tiešām šajā laika posmā, rudens posmā, ir ļoti, ļoti apjomīga. Bet nu, civilai, jeb sabiedrībai, tas zināmais būs Namejs mācības. Jo nu, visu izstāstīt, kad kādas mācības vēl paralēli notiek, to mēs stāstīsim. Un rādīsim, bet Namejs tāda, kur visi bruņotie spēki trenējās tam, ko viņi ir gatavojušies iepriekšējos gadus un visu gada griezumā. Arī šīs mācības tiek plānotas visu gada griezumā, un tāpēc viņas ir vērienīgākās, jo visi spēku veidi Latvijas bruņotie spēkos tiek apvienot šajās mācības, ne tikai arī starptautiskās vienības. Mm-hmm. Namejs tiek sauc par visaptverošām aizsardzības mācībām, kā jūs minējāt, tajās piedalās zemesarga, karavīri, visas iespējamās vienības. Tas sanāk, ka visu gadu iepriekš viņi trenējas atsevišķi kaut kādiem sava uzdevuma veikšanai, un Namejs tā reize, kad visi sanāk kopā un kaut kā saskaņot darbojas. Jā, jūs pareizi sakat, saskaņoti mēs darbojamies, jo gada ietvarā katrs šis komponents, jeb jūrspēki, gaisspēki, tā kā viņu pakļautībā trenē tās lietas, kas ir vajadzīgas, un tad gada beigās mēs tādu tā kā testu taisam, pārbaudam, kā mēs varam kopā ar komandu vadību no bruņoto spēku vadības puses, kā mēs mākam sastrādāties un kur tad ir tās lietas, kur tu mums vajag uzlabot. Jūs minējāt, ka notiek dažādas mācības, tad varētu teikt, ka Namejs vienkārši tagad tāds vairogs lietussargs tam visam, kas notiek, kas apvieno visu kopumu, kas notiek Latvijā dažādās vietās. Namejs ir tā zināmā puse, tas ir, kur mūsu bruņotie spēki vingro, bet, protams, kad ir dažādas citas NATO mācības, kā piemēram Northern Coast, kur būs vairāk par 32 kuģiem, kas ir NATO mācības Baltijas jūrā, tās arī tuliņi sāksies. Tad vēl ir tādas mācības, kā starptautiskās mācības, Silver Arrow, kas arī nu, Namejs notiksies, un paralēli arī būs tādas vērienīgas mācības Silver Arrow. Sudraba bulta. Sudraba bulta, jā. Un, piemēram, šīs arī kuģu mācības, kas tiek minētas, kā Vācija minēja, kā nu, pretdarbība Krievijas iespējamam uzbrukumam, viņas arī kaut kā iekļaujas šajās Namejas scenārijos, vai vienkārši viņas paralēli tur notiek un šīs Northern Coast mācības, tās nav tieši saistītas ar Namei. Viņas noteikti Namejas laikā, jā, bet tas ir NATO vadītas mācības, un tas nu, burtiski un tieši ar Nameju nu, viņas nav saistītas. Bet viņas būs redzamas, īpaši Ventspils pusē, Liepājā, visā Baltijā tas būs redzams. Tas ir NATO tā organizēts solis viņu izvēle šādām mācībām. Uhum. Mācībās Latvijā piedalās mūsu sabiedrotie, vai jūs varat minēt konkrēti, kādas valstis vai vienības un cik daudz? Jā, protams, mācībās Namejs piedalās no visdaudz un dažādākām valstīm. Amerikas, Liebritānijas, Lietuvieši, Igauņi, nu vairāk kā 17 valstis dažādos sastāvos. Amerikāņi kaut kur ap 400, poļi ap 60, lietuvieši varbūt nedaudz mazāk, bet ir visas šīs nācijas ir ļoti intensīvi iesaistītas mūsu kopējos plānos. Uh-huh. Es šogad šajā NBS informācijā minēts, ka šogad pirmo reizi mācības esmu organizētas kopā ar NATO daudznacionālās divīzijas ziemeļa štābu. Vai varat paskaidrot, kas šis ir par štābu un kāpēc tas ir nozīmīgi? Jā, tā ir organizācija, kas ir izvietota šī gadījumā Latvijā, NATO organizācija, kurā parāda burtiski savu klātbūtni, un mums ir ar viņiem jāsadarbojas. Tad krīzes situācijā viņi vadīs šo nezinu, kara situāciju, viņi vadīs kaut kādu sadaļu no šī kara, un tāpēc mums ir jāmāk ar viņiem sadarboties, un šogad, jo īpaši mēs esam tam plānojuši visādas pasākumus, lai varētu kopā, mācību pasākumus, lai varētu kopā
izvest šīs mācības. Plānošanas procesa līdz mācībām arī regulāri mēs tikāmies ar viņiem, runājam, kādi te varētu būt tie mērķi, uz ko mēs ejam. Bet, nu jā, ir visi tās sistēmas, salāgošanas, komanda punktu, informācijas apmaiņas. Šīs visas lietas ir jāatrunā un jāizspēlē. Un te, lai nākošais mēs zinātu, ko vajag uzlabot. Vienību komandēšana, kura vienība ir zem viņiem, kura paliks tā kā zem bruņotajiem spēkiem, kā mēs vadīsim, par ko viņi atbildēs, par ko mēs atbildēsim, kā mēs apmainīsimies ar informāciju, jo tas lielais tas mērķis ir nosargāt Latviju, Baltiju. Mm-hmm. Bet šis Ziemeļa štābs divīzija, tātad viņu uzdevums ir konkrēti mūsu reģions Baltija vai plašāks arī tur Ziemeļa valstis? Un... Šī gadījumā viņi atrodas Latvijā, un viņiem jāsadarbojas ar Latvijas teritorijā, kas ir esošiem spēkiem, un jāvada šie spēki. Nu, tieši namēs laikā tas būs mācībās, viņi sadarbosies ar mūsu bruņotajiem spēkiem. Un kā tas notiek krīzes situācijā? Tieši šie Ziemeļi ir tie, kas ir galvenie, kas vada operācijas Latvijā? Nē, Latvijā mēs latvieši paši vadam savus operācijas. Viņi tie, kas arī mums atbalsta kaut kādu daļu, varētu tikt atdot viņiem, ko viņi vada. Bet vadošie esam mēs, bet, kā jau zināms, mēs esam NATO spēkos. Un tāpēc NATO ir organizācijas, kas tiek, kā lai saka, vadības elementi tiek izvirzīti kaut noteiktās konkrētās valstīs. Un šī gadījumā tas ir Ziemeļa divīzija, kas ir izvirzīta Latvijā. Tas ir NATO lēmums, tad sadarboties mums ar viņiem kopā, lai atbalstītu mūsu, kā lai saka, mūsu Latviju, un lai mēs arī resursus krīzes situācijās varētu pēc iespējas ātrāk integrēt. Nu, vienalga ņemsim gaisa atbalstu, pretgaisa, vienalga kādi resursi NATO spēkiem ir, lai pēc iespējas ātrāk viņi ienāktu Latvijā, tad, kad būs sākumā, mēs paši daram to, cik tas ir nepieciešams, un atbalsti varētu nākt jau no NATO tādas kapacitātes, kas mums varētu nebūt. Tāda. Tad sanāk, ka šis štābs Ziemeļi ir sasaistas punkts Nacionālajiem bruņotajiem spēkiem Latvijas aizsardzībai ar jau augstāku NATO visu komandu ķēdi un caur kuru notiek visa koordinēšana. Jā, šī ir tā divīzija, ar ko mēs runājam un vistiešākā sasaistē ar NATO vadību. Šī divīzija tad ir šī vadība, viņiem ir savu vadību vēl un jā. Mhm. Namajā piedalās ne tikai NBS un Zemessargi, arī aizsardzības ministrija, iekšlietu ministrija, neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestes, vairākas pašvaldības un komersanti. Vai jūs varat paskaidrot, kā tas izpaužas, piemēram, policija? Viņiem notiek kaut kādas savas mācības vai viņi tiek kaut kādā veidā iesaistīti NBS plānā, kur viņiem jāpiedalās? Jā, nu tad tādas redzamākās lietas, to jau, ko jūs jautājat, bija Ziemeļdivīzija, tad ir vēl divas redzamas tādas, kas šogad tā vairāk izceļās, tas, teiksim, ir valsts aizsardzības dienesta integrēšana mācībās un arī šis civilā sadarbība. Un šeit jau jāsaka, vadošie ir vairāk iekšlietu ministrija, bet mēs viņus integrējam. Integrējam iekšā. Iekšlietu ministrija veido civilās aizsardzības vadības centru. Tātad pirms vispār kāds karš sācies ir kaut kādi negadījumi, krīzes situācijas, tad iekšlietu ministrija ir vadošā, kas tad šos jautājumus risina pirms kara. Un tad tur zem šī vadības centra, attiecīgi pēc vajadzības, tiek izveidotas darba grupas noteiktajā jomā, kur ir šī problēma. Nezinu, piemēram, pārtika, transports, dažādi šīs civilās aizsardzības elementi, humanitārie elementi, kur nu, var rasties kaut kādu izaicinājumu, bēgļu, plūsmu, plānošana, ja gadījumā šeit ir redzams, kaut kas tāds būs. Tad tas ir nu, ciešā sasaistē, jā, un šogad mēs viņus integrējam arī mūsu apmācībā. Viņu vadītas, bet mūsu apmācībā, jo bruņoties spēki bez civilām iestādēm, šī gadījumā bez iekšlietu ministrijas un dažām citām struktūrām nu, nevar nekādīgi sadarboties īpaši pirms krīzes, jo pirms jebkuras krīzes mūsu uzdevums ir atbalstīt. Tas pats VUKTS, tas pats iekšlietu ministrija, tas pats robežsardze, mūsu uzdevums ir ikdienā viņus atbalstīt. Nebūt vadošajiem, vadošie ir šīs nosauktās organizācijas, bet sadarboties.
Un tad mēs nonākam līdz pašam mācību izpildījām, kā tad mēs sadarbojamies. Tad bija šis liela organizācija, vadības organizācija, bet uz zemes jau tas nedaudz savādāk izskatās citreiz. Piemēram, kad mēs plānojam kopējas operācijas ar policiju un izspēlējam tādu hibrīdu fāzi, pirmskara fāzi un kopā ar policiju, ar medicīniskajiem dienestiem, ugunsdzēsību, tad izdomājam šo situāciju, kur te kaut kas varētu notikties. Viņi vadošie, bet ir kaut kāda drošības elementa, kur mums ir jānosedz un jānodrošina drošība, lai viņi droši varētu darboties. Tad mēs viņus arī tur atbalstam. Kāda loma būs komersantiem uzņēmumiem tātad? Jā, tad, kā jau es minēju, tad ir šis iekšlietu vadības tas centrs, civilās aizsardzības vadības centrs, tad ir šīs darba grupas un arī caki, jeb civilās aizsardzības komitejas. Un tās firmas, kā mēs parasti cenšamies iesaistīt, ir sekojoši. Tad, kad mēs mēģinām kaut kādu resursu, noslēdzot vienošanos, izmantot mācībās. Jau tagad jau redzējāt, pirms sagatavošanās fāzē uz ceļiem tika likti dažādi šie bloki, dažādi šie ekskavātori vajadzīgi ir teiksim, iesaiste no dažādu valsts mežiem, kur mēs ņemam šos baļķus un liekam epizodiski, katru gadu savādāk, kaut kādu izspēli, lai mēs varētu aizsargāt, aizkavēt, iedomāt to pretinieku. Un tad šī gadījumā šīs vēl var minēt, piemēram, dažādas trēlers, lai nogādātu kaut kādas transporta vienības uz kaut kādu noteiktu punktu. Un tad šeit viss, tas novērojums lielais tāds, kad ir ļoti laba, jeb liela atsaucība, uzrunājot šīs privātās firmas. Varbūt negribētu tos konkrēti izcelt, lai neapvainojās kāds varbūt, bet principā vienmēr, ka mēs uzrunājam, ir ļoti laba tāda tā kā atsauksmes un ir prieks ar viņiem sadarboties. Es īstenībā, viņi ir īsti patrioti, un viņi redz, kāpēc mēs to darām. Mūsu uzdevums viņi ļoti labi saprot, un izpildē viņiem ir ļoti liela interese, kur tad to baļķi nolika, kāpēc. Viņš redz, ka lūk, nāk tehnika. Es pat teiktu, viņiem ir prieks, ļoti liels prieks ar mums sadarboties. Līdz šim man, teiksim, sliktā pieredze nav bijusi šajos jautājumos. Bet kā vispār ir kādu uzņēmumi, kas vēlētos iesaistīties, viņi jau paši nāk ar kaut kādu piedāvājumu nacionālajiem bruņotiem spēkiem, ka viņi grib turpmāk arī iesaistīt sevi mācībās? Protams, tas tiek regulāri runāts, un jā, viņi arī paši var nākt, bet pārsvarā uzrunā vienības, un viņiem ir plāni, ko viņi grib trenēt. Vienības tad arī meklē tos pašus transportus, kur pārvadāt personālu. Vienības apskatās, ko vajadzētu, saprastu, cik vajadzētu. Viņi neskatās firmus pēc nosaukumā, viņi paskatās to vajadzību, nodefinē. Konkrēts skaits karavīri jāizved, konkrēts skaits transporta vienības jānogādā no vienas vietas uz otru vietu. Un tad mēs noformulējam, kāda ir tā vajadzība, un tad vadības līmenī tiek pieņemts lēmums. Jā, šo mēs apstiprinam, šo mēs šogad patrenēsim, vedīsim, piemēram, bagijus vedīsim, jā, uz treileriem, lielu gabalu, jo, kā zināms, bagijiem braukt pa ielām, pa asfalta ceļiem, tas tādā tehnikas nesaudzēšana ir. Tad mēs arī šo izmantojam. Vienais pamēģinam, paskatāmies, varbūt nākošu gadu vairāk, varbūt nākošu gadu vairāk atkal pievērsīsimies uz ceļu blokiem dažādiem, kā bloķēt vai samazināt kustību uz kaut kādām konkrētām vietām. Bet būtība tam visam iesaistot šos komersantus ir tāda, ka kaut kādā krīzes situācijā bruņotie spēki nav vienīgie, kas aizsargā valsti, bet ka, lai to mēs spētu izdarīt, jāiesaistās visiem, cik es saprotu. Jā, un šeit tad mēs atkal nonākam pie tā jau, ko es teicu, un šeit mēs nonākam pie visaptvarošās valsts aizsardzības koncepcijas 21. Gadā apstiprināt, kas ir saistoša visai sabiedrībai. Tur ir mazāk pa 10% informācijas, kas tieši uz bruņotajiem spēkiem, bet tur ir iesaiste vairāk no visām organizācijām, no visām šīm firmām, no visām šīm struktūrām, visām ministrijām. Tad tas ir kopējs sabiedrības darbs, kā atbalstīt, aizsargāt Latviju. Tad sabiedrības darbs tas ir. Par pašu namēju, kāda būs norise, cik saprotu, tur ir dažādi posmi, ir kaut kāds štāba posms, kur tikai teorētiski kaut ko izspēlē, un tad ir posmi, ko varēs redzēt arī reāli zemes poligonos ārpus tiem. Jā, pats namējas mācības jau tiek plānotas gada griezumā,
Nu, jau tā kā sākās izpildes fāze, jau kur reāli jau mēs jau darbības kaut kādas veicam, šī gadījumā jau 5. Datumā mēs jau esam sākuši jau trenēt, ja mēs apskatāmies vienības mums parāda, kā tad viņas darbosies konkrētajā vietā, poligonā, konkrētajā taktiskajā situācijā, viņas iedod komandieriem vadībai savu redzējumu, kā viņi to darīs. Mēs novērtējam, šīs dienās tieši tas arī notiekās. Tad, kad mēs to esam sapratuši, piekoriģējam plānus un sākam jau tādas, kā lai saka, komandu vadības mācības, kas ir vairāk domāts ofisos, nu ne gluži ofisos, bet vairāk datoriski, sistēmiski, izējam cauri, pavēļu dažādām procedūrām, tad saprotam, esam dokumentāli un sakaru komandu vadības līmenī esam sevi sakārtojuši, tad mēs varam iet tālāk, jau kur notiekās attiecīgi dodamies ārā, kā mēs sakam, pļavā, jeb cilvēkos, kur cilvēki mums redzēs, un tur, es domāju, tas būs tā redzamā, visredzamākā sadaļa mums šajās mācībās, un beigsim mēs 5. Septembrī sākam, 2. Oktobrī mēs arī beigsim ar šo redzamo sadaļu, kur būsim ārā poligonos. Ne tikai poligonos, sabiedrībā, lai cilvēki mums redz un lai mēs mācētu darboties jebkurā Latvijas vietā, jebkurā Latvijas teritorijā, jo mums uzdevums ir aizsargāt Latvijas valsti, nevis poligonos, bet visu Latvijas valsti. Bet var jau prognozēt, piemēram, kāds ir kaut ko redzēt, kuru varēs redzēt un kad karavīrus ielās Rīgā vai citās pilsētās? Tā vienkāršākā atbilde, protams, ka ir visā Latvijā, bet tas visredzamākā sadaļa būs, protams, nu, šogad varētu izcelt vairāk Kurzemi, 26. septembris, kad tika sasaukti visi, nu nevis visi, bet lielākā daļa no pašvaldību cilvēks aizsardzības komitejā. Tāda redzamākā sadaļa. Redzamākā sadaļa varētu būt kuģi Rīgas ostās. Tas, lai gan atkal, kā jūs teicu, tas jau vairāk ir ar šīm Northern Coast mācībām, ne tieši ar namai, bet šī būs redzamā sadaļa. Tur koordinācija tāpat notiksies. Ventspils, Liepāja, nu Rīga pati, kā vienmēr, Vidzemē, viennozīmīgi arī būs, principā visur, bet nu jā, Rīga kā vienmēr ir viss redzamākā vieta, Kurzeme šogad tā izskatās, ka vairāk izcelsies. Un jā, un gaisā, protams, ka būs Činuki, Blehauki, nu protams, tas arī viss atkarīgs no laikapstākļiem. Plāni ir, būs kaut kur skaļums, būs, bet tas netraucēs mūsu iedzīvotājiem darīt savus pienākumus. Vai jūs varat pastāstīt kaut ko konkrētāk par mācību scenārijiem? Tas ir konvencionālais karš, diversijas, hibrīda karš? Jā, nu, mācību scenāriji nu, ir divas sadaļas. Tad ir nekonvencionālais, jeb hibrīds, varētu tā teikt, un konvencionālais. Tad tas konvencionālais ir, kur armija pret armiju karo, tas, ko mēs visi zinām, karš. Un hibrīda šīs darbības, tas ir tas viss, kas notiek pirms kara, vēl nedaudz arī, ka karš sācies. Nu, un tad šeit ir jau nedaudz tiek citas aktivitātes veiktas. Un tad šeit ir tas atbalsts policijai, vugdam. Šeit mēs esam tā kā otrā plānā, bet mēs to trenējam mūsu mācībās. Sāksim ar to, kā tad mēs viņam palīdzēsim. Kā tad, piemēram, arī nu, mēģināsim dokumentāli saprast un izrunāt dažādās pārunās, kā tad mēs rīkojamies, ir, tagad ir bankas, teiksim, tiek dažādi kiberuzbrukumi veikti, uz ostām kiberuzbrukumi, arī uz militāro sistēmu, nu, un tad mēs izspēlējam šīs situācijas un tad strādājam pie rezervas variantiem un kā tad iet tālāk. Un tad šīs ir viss tās lietas, kas ir pirms kara, pirms atbalstīt instances, tas ir tā viena epizode un otrā ir jau vairāk pats ierakums, aizsardzība un tādas lietas, tad konvencionālās lietas, kas nav ne mazāk svarīga. Un, ko es gribētu uzsvērt, šajās divos scenārijos, jebkurā gadījumā karavīrs, jā, ir vienmēr svarīgs, bet sabiedrība, tā informācija pret sabiedrību no citām preces izdevumiem, sabiedrība. Mēs uzsvērsim informācijas operācijas arī, uzsvērsim, ko mēs, nu, lai redz, ko tad tauta lai dzird un redz, ko tad mēs daram. Mēs strādāsim pie tā, lai mēs pareizi pasniegt informāciju tautai saprotamā veidā. Tā ir tikai epizode, bet nu, ir lielāk, tā lielā sadaļa ir tajā hibrīda fāzē, kad ir šie uzbrukumi, ir šie
piemēram, kādreiz teica zaļie cilvēciņi, bet nu, es to vairāk pārsfrāzētu, varbūt, kad personas, viņas arī varbūt civilajā apģērbā ar slēptiem mērķiem, nodomiem, kā tad viņas identificēt? Viņas, tās personas saplūst mūsu vidē, mūsu sabiedrībā, kā tad viņas identificēt? Tāpēc ir ne tikai militārie instrumenti, bet ir dažādi citi dienesti, kas tam seko līdzi, kā drošības dienests un tā tālāk. Viņi seko tam līdzi. Šīm visām lietām jābūt ir mums gataviem un reaģēt. Tad būtībā no jūsu teiktā es saprotu, ka šīs mācības ietvera visa posmi, ja mēs salīdzam ar Ukrainu, ka vairāki mēneši pirms lielā iebrukuma ir Krievijas ultimāti dažādi, NATO ir rietumvalstu brīdinājumi par tuvojošo karu, seko dažādi kiberuzbrukumi un informācijas operācijas līdz reālam iebrukumam. Tad Namejs ietver visus šos posmus. Jā, viennozīmīgi. Namejs ietver visus šos posmus. Nu, ja nav 100%, jo mēs visu kara situāciju 100% nevaram izspēlēt, bet mēs paskatāmies, kas tad ir svarīgākais. Jā, paskatāmies, kā tad Ukrainā notikās lietas un mēģinām tad šīs integrēt mūsu izspēlē. Iespēlēt mēs mēģinām tādas incidentus, kas ir maksimāli pietuvināti visiem plaši zināmām lietām, kas notiekās Ukrainā. Mēs mēģinām viņus iespēlēt un reaģēt uz tām lietām. Ir kaut kāds piemērs, varbūt konkrēts par Ukrainas pieredze piemēru, kas tiek izspēlēts? Nu, viennozīmīgi, nu labi, es ne, varbūt neteikšu tieši Ukrainā bija tā un tā, bet ir jāsaprot tāda lieta, kā jau es minēju. Šie ostu darbības, banku darbības tiek ietekmētas, IT tehnoloģijas tiek ietekmētas. Nu, tad šīs ir tās konkrētās darbības, kur tad, nu ko, ja mums nebūs šie paši militārie e-pasti tiek ietekmēti, nu tad mums ir jāatrod alternatīvas, kā tad mēs varēsim darboties, ja viņš nestrādā. Tādā veidā. Pašlaik hibrīda karš faktiski notiek uz robežas ar Baltkrieviju, un vai mācības scenārijas paredz arī šo nu, reālo scenāriju, ka var notikt masveida ielaušanās, gan migrantu, gan tā skaitā dažādu diversantu? Mācības paredz, jā, kad ir mums tāda tā kā kara sākuma elementi ar šīm visām neredzamajām un uzreiz nezināmajām lietām, un mums ir, mēs mācāmies viņas identificēt. Mēs mācāmies identificēt, kur tad ir tā kustība, kur šī aizdomīgā kustība, kas pēc tam pārvēršās jau konkrētajā konfliktā, konkrētajā uzbrukumā. Mēs mēģinām saprast nodomu un mērķi un tad arī rīkoties. Vai mācībās plānošanā un izspēlē piedalās arī kaut kādu Ukrainas bruņoto spēku pārstāvi ar savu pieredzi? Nu, šīnī gadījumā es teikšu, ka nē. Bet mēs integrējam visu zināmo informāciju un ņemam vērā, kas notiek Ukrainā un mēģinam to arī integrēt, jo nu, Ukraiņiem es domāju, ka ir pietiekoši daudz ko darīt un viņiem vajadzīgs atbalsts un kā vienmēr mēs arī viņiem neatkarīgi no tā, kad ir mūsu nacionālās mācības, atbalstīsim kā vienmēr viņus, kā varēsim. Ukrainā kara sākuma posmā sevišķi bija daudz tīmekli un video materiālos atrast, ka uz ielām tiek atstātas dažādas norādes okupantiem vai pat raidītāji pielikti, vai kaut kādas šādus scenārijus arī tiek izspēlēti, kā identificēt vai pretdarboties šīm lietām? Nu, konkrēti šo es jums nemācēšu atbildēt, vai tieši šī lieta ir, bet to es varu vēlāk apskatīties, bet nu, mēs mācāmies, kā identificēt pretinieka kustības, darbības, jā, mēs viņus mācāmies un tieši tā, kā jūs sakat, skatāmies, kas tad notiek Ukrainā, kā tad viņi to dara, mēs ar to pašu cenšamies integrēt maksimāli, cik tas iespējams. Ukraina kara pirmajās dienās bija ļoti spēcīga informācijas laukā, kas nevien ļāva tā kā pašiem Ukraiņiem noticēt, ka viņi var nosargāt, kas viņiem arī izdevās to pirmo iebrukumu, bet arī neļāva dominēt šim Krievijas narratīvam, kas parasti spēcīgs informācijas telpā. Vai NBS arī domā par šo informatīvo sadaļu kā kara sastāvdaļa? Tā ir ļoti liela sastāvdaļa, un mums ir speciālisti, kas ar to nodarbojas, informācijas operācijām, jo, kā es intervijas sākumā teicu, kad mūsu uzdevums ir cilvēkiem iedot patiesu informāciju un lai viņi redz, ko tad mēs daram. Tad mēs tiešām ar to nodarbojamies, bet likumiski, precīzi, kā tam vajadzētu būt, mēs veicam šīs informācijas operācijas, kas ir vērsts uz sabiedrību, lai viņi redz, kur tad mēs esam, ko mēs daram, lai nav tāda, karš sākās, ir neziņa, nu un visi panikā. Nē, mēs dodam šo informāciju, skaidrojam, rādam. Tas ir liela sastāvdaļa, jā.
Mēs to trenēsim. NBS novēro kaut kādas informācijas darbības, kas vērsta pret namēju, jo, piemēram, nu pat bija apgalvojumi, ka no Latvijas pret Pleskavu ir palaisti droni, un ka tajā laikā sacelta trauksme zemesardzes bataljonos, kas atrodas pierobežā. Tāpat arī droši vien kaut kas cits arī bijis. Jā, nu, informācijas telpa ir plaša, un kur, nu, kurš lasa šo informāciju. Un ja katru gadu, ka katrās šajās mācībās lielajās vienmēr šī naidnieka, jeb jā, naidnieka pusē, viņa rūpējās par to, tad mūsu nelabvēļi, tie, kas ir pret NATO, viņi rūpējās, lai šī informācijas vide tiktu ietekmēta. Viņi laužās iekšā. Tas viņu uzdevums. Viņi tā rīkojās. Mēs, tas, ko mēs varam darīt, mēs varam stāstīt, un mēs to arī darām. Kā tad mēs rīkojamies, ko mēs darām? Tāpēc jau esmu šeit, lai pastāstītu par mācībām namēs un maksimāli izstāstītu laikus, vietas, un kādas ir mūsu rīcības, kam mēs gatavojamies. Nu, tad tas uzdevums ir valsts aizsardzībai, aizsargāt savu teritoriju. Tas ir mūsu uzdevums. Un to, jā, nu, būs šīs aktivitātes būs īpaši visos citos izdevumos, kas nav lojāli NATO. Būs tādas aktivitātes būs, bet mēs dosim pretī ar patiesību un taisnību rādīsim, ko mēs darām. Vai iepriekš no namēja pieredzes ir bijuši kādi gadījumi, kad ir mēģinājumi vai darbības fiziski traucēt mācības? Tā gan uzreiz neatminēšos, tā gluži nav, jo ko es esmu novērojis, jūs sakat fiziski. Ko es esmu... Kaut kur norises vietā traucēt karavīriem, nezinu. Ir kaut kādas kustības, kustības izteikumi, bet varbūt, ka es to salīdzinātu ar ieejot vecrīgā vakarā desmitos, tie es viņus pielīdzinātu tam pašam, kas notiekās kaut kādās sabiedriskajās pasākumos, jebkuros. Tā kā novērojums ir tāds, ka katru gadu sabiedrība vairāk saprot šīs mācības. Viņi vairāk, nu, ja negluži grib, bet viņi saprot. Un katru gadu viņi redz, šie traucējumi būs, bet viņi ir saprotošāki pret bruņotiem spēkiem, jo tas ir mūsu kopējais mērķis aizstāvēt. Latvijas valsts tas ir kopējais, tas ir sabiedrības mērķis, un mēs jau neejam izbraukāt ar nodomu speciāli kādam kaut ko sliktu izdarīt. Mēs ejam trenēties reālā apvidū, kur reāli, nezinu, blakus ēkai, kur kāds dzīvo, tur arī mēs tā izspēlējam epizodu, ka varētu būt pretinieks. Nu, cilvēkiem vajadzētu sabiedrībai vajadzētu, un es redzu, ka viņi ir lojāli un pretīm nākoši. Ir atsevišķi indivīdi, protams, bet tie ir jebkurā. Tas nav tikai pret bruņotiem spēkiem. Ir atsevišķi indivīdi, kuri jebkurā situācijā jebkuram kaut ko pateiks. Nu, tad mēs mācamies karavīriem šo noturību. Karavīram ir jāmāk būt, nu, kā mēs visi zinām, stājai, kārtīgi ģērbtam, jāmāk vienmēr precīzi atbildēt. Un rīkoties pēc komandiera norādījumiem. Nevienmēr, kādreiz ir jāmāk rīkoties pašam un uz vietas pieņemt lēmumu šim nodaļas komandierim. Viņam jābūt spējīgam pieņemt lēmumu, lai tam mērķim jābūt, lai deeskalētu situāciju. Tādā veidā. Krievijas aizsardzības ministrs Šoigu pirms vakara aizvakar apstiprināja, ka šogad nenotiks lielās mācības Zapad, kas ir Baltkrievijas-Krievijas kopīgās, bet parasti viņas ik gada notiek arī šajā pašā laikā septembrī, un kā novērotāji novērojuši, tur tiek izspēlēt dažādi pret Baltijas valstīm un rietumiem naidīgi scenāriji. Vai namie norise arī rudenī šajā laikā ir nejaušība, vai tas saistīts tieši ar Zapad laikiem? Nu, ko es varētu teikt tieši, kas tagad, jā, arī lasīju šodien, kad ir tā kā plāno, ka nebūs šīs Zapad mācības, ja? Bet namēja mācības mums ir ritms, kādā mēs ejam, un mēs gada sākumā gatavojamies, un rudens ir tas posms, ka mēs varam pārbaudīt. Tas ir tāds bruņoto spēka ritms, kā mēs trenējamies. Jā, un šīs Zapad mācības izskatās, jā, ka viņas nebūs, bet mēs turpinām sekot un monitorēt, kas tad būs. Mēs turpinām to sekot, mums ir karavīri, kam ir uzdevums sekot un novērot, kas notiekās mūsu kaimiņu valstīs. Tas šis norises laiks rudenī nav, ir sagadīšanās kabām mācībām tieši rudenī? Nu, šis ir mūsu plānošanas cikls, un beigās mums ir tāds tā kā eksāmens, jeb tests, tas ir tā kā, tā kā organizācija mēs darbojamies. Nu, mēs pirmo reizi notika 2014. Gadā. Tolēk tas bija saistīts kaut kādā veidā ar notikumiem Ukrainā, Krimas okupāciju un karu Donbasā. Jā. Karistība tieši tad sāka ieviest šīs mācības. Nu, es pat teiktu drīzāk, tad šis plānošanas process un izpilde bija mums katru gadu.
mums bija šis 4 gadu cikls, bet negribētu sasaistīt to ar 14. gadu šinī gadījumā, jo šis plānošanas cikls nav mainījies. Jā, viņš ir palicis vairāk tā kā dinamiskāks un vairāk šie uzdevumi nākuši klāt, bet mēs esam palikuši dzirdamāki, redzamāki. Tad mēs iepriekš intervijā arī runājām, kad ir šīs informācijas operācijas, šīs kampaņu veida, ko tad bruņoties spēki dara. Šis tad arī šī sadaļa mūsu mācībām ir paplašinājusies, mēs tad informējam sabiedrību. Tāpēc liekas, ka šis nomējs tagad ir no 14. gada, nē. Viņš jau ir jau iepriekš, jau mums šie cikli ir saglabājušies. Katru gadu mēs kaut ko uzlabojam, kaut ko intensitāti pieliekam vairāku štābu darbībām, komandu vadību. Citreiz vairāk uzliekam tieši, nezinu, kaujas šaušanu, piemēram, konkrētajā vietā un konkrētajiem ieročiem. Tā kā mēs esam palikuši redzamāk 14. gads ir tad, kad cilvēkiem, man liekas, kad atvērās acis, kas notiekās pasaulē, viņiem arī interesē vairāk, kas notiekās bruņotajos spēkos. Vai mēs esam gatavi aizstāvēt? Vēl saistībā ar Ukrainu mēs redzam, cik liela nozīme ir droniem, gan novērošanas, gan uzbrukuma droniem, un kas met dažādas granātas, kā ir Namei un Latvijas NBS, cik ļoti droni jau tiek ieviesti dzīvē? Jā, droni jau mums jau ir gadus, nu, ja nemaldos jau 7., 6. gads, es tā varbūt gada konkrētajā var kļūdīties, bet mums jau Latvijā viņi bija, mēs ar katru gadu viņus vairāk izmantojam, atkal gribētos teikt, ka Ukrainā mēs tagad redzam, kā tu tas notiekās, bet nu, bruņotās spēkā mēri sekojuši līdzi, un mums teiksim, šī dronu lieta ir ļoti svarīga bijusi jau pirms Ukrainas kara, jo nu, mēs paskatāmies drons, jā, tas, ko redzam, ko Ukrainā dara, bet drons arī ir sākot no nodaļas un uz augšu, jā, kur ir 10 karavīri. Drons ir šīs acis, šis sensors, un mēs neizmantojam tikai dronu. Jā, drons ir šīm gadījumā šī kara sastāvdaļas redzamākā un viena no efektīvākām sadaļām, bet mēs izmantojam visus sensors, kas mums pieejam. Droni jā, palīdz komandierim pieņemt lēmumu, palīdz komandierim redzēt tālāk, nekā viņš to var redzēt. Protams, arī drons var veikt uzbrukumu. Komandierim pieņemt lēmumu, ka viņš tagad nesūtīs iekšā cilvēku masas, bet viņš tā veiks ar dronu kaut kādu darbību. Jā, to var. Un tāpat arī telpās. Telpās arī nu, var sūtīt cilvēku masas iekšā, bet varbūt, ka var sūtīt ir droni, kuri robotizēti, kur arī ne tikai lidoka var pabraukt, un mēs varam redzēt, kas tur notiekās aiz 4 istabām tālāk. Tādējādi nezaudējot cilvēku resursus. Bet cilvēku resursus tāpat šeit ir ļoti nozīmīgs, un karavīrs zināšanas ir ļoti svarīgas. Karavīrs ir centrālais ar savām zināšanām, individuālām iemaņām. Pēdējais, kas būs pēc Namaja? Tiks izdarīti secinājumi, un tad kaut kādas korekcijas plānos un izstrādāti nākamie plāni, izejot no tā, ko secināja pēc Namaja? Protams, kad mēs izdarīsim secinājumus, sapratīsim, kas mums gāja labi, kas netika labi, un uzklausīsim vienības, kas bija iesaistīts, viņas arī to pašu mums pastāstīs, ko viņas gribētu trenēt nākošreiz, un visi kopējie plāni tiks uzlabot. Protams, bet tur vadība, komandieris pieņems lēmumu, ko tad mēs uzlabojam, kādā virzienā ejam. Un tad, kad mēs esam ievākuši informāciju pēc šīm apmācībām, mēs pirmos jau tādus tā kā punktus saliksim, vadlīnijas, uz ko tad mēs ejam nākošgad. Jo tas gatavošanas process nav, kad šodien uzliekam un nākošanu daļu sākam. Tā arī varam darīt, bet pakāpeniski ejam kaut kādu sistēmu vairāk attīstīt, kaut ko platformu kādu mēs varbūt nākošgad vairāk izmantosim platformu ar Patrijām. Te jāskatās pēc situācijas, kā mums šogadies, kur mēs redzēsim, ka nebija tik labi, ka vajag kaut kādas rezerves variantas padomāt, tad mēs arī to uzliksim kā mērķi nākošam gadam. Paldies, Liepiņa kungs, par piedalīšanos komandas centrā un veiksmi mācībās Namejs. Paldies jums liels, ka pasaucāt šodien. Paldies. Un pēc brīža mēs turpināsim ar Delfi žurnālistu Kārli Arāju par dezinformāciju un ugunsgrēkiem. Sveiki vēlreiz! Delfi Eiropas digitālo mediju observatorijas līdzfinansēta projekta ietvaros piedalās faktu pārbaudes projektā. Šoreiz ar kolēģi Kārli Arāju parunāsim par dezinformāciju, kas skārusi ugunsgrēku tēmu. Sveiks, Kārli! Sveiks, Anti! Tavā uzmanības lokā pēdējā laikā nonākuši vismaz 3 gadījumi, kur tiek manipulēts kaut kas saistībā par un ap ugunsgrēkiem.
Un iemesls šī jautājuma nonākšanai, ko informācijas telpā iespējams ir šie briesmīgi ugunsgrēki Havaju salās, kur gāja bojā vairāk nekā 100 cilvēku. Tā varētu būt? Ja, ugunsgrēki visus arī vadīja Grieķija, tas Havaju salas, protams, plašāks. Un, nu, kā sazvērstības teorijas vienmēr darbojas, tas ir tā, ka mēs paņemam kaut kādu tematu, kurš ir aktuāls, kurš šobrīd ir nu, mediju un politiķu dienas kārtībā, un tad skatāmies, ko to var izdarīt. Nu, šajā gadījumā, piemēram, par tām Havaju salām, nu, tur viss kaut kas bija tas, ka tur bagāto cilvēku mājas nav nodeguši, nu, kas pierādījās, ka nav taisnība. Tāpat tā saka, kas man mīļākā ir tā, ka mājas, kurām ir zili jumti, nav no, vai kaut kas vēl zils nav nodeguši, jo tas viss tika darīts tur ar kaut kādu mistisku lāzeru, kurš neķert zilo krāsu. Bet, nu, kolēģi no Associated Press aplūkoja lāzeru uzņēmumu, šos te satelītu uzņēmumus, kuros ir redzams cietušās zonas, gan pirms, gan pēc ugunsgrēkiem, un mēs varam redzēt, nu, ka tur kā 80% māju, kurām kādreiz bija zili jumts, sen jau ir nodegušas. Tā, ka, nu, tā ir vienkārša sakratība, jo zilo krāsu pēc tam bildēs var labāk redzēt, un tā tad izlac ārā, un ar to tad arī varam veidot sazvērstības teorijas. Ka, nu, šīs jau ir tajā kopējā šnitē, ka globālās elites un vēl kaut kas kontrolē laika apstākļus par to pašu HARP, ko esmu jau agrāk rakstījis, kas ir tā amerikāņu radaru sistēma, kas vairāk cilvēku ieskatā, tiek izmantot, lai kontrolētu laika apstākļus. Tā ka, nu, nekas jauns tas diži nav, tās vienkārši ir vecas teorijas pielāgotas jauniem apstākļiem. Bet ko par Havaju salu ugunsgrēku šie dezinformatori kādas teorijas izplatīja, ka droši vien tas viss speciāli dedzināts un... Nu, tur dažādas. Viena ir tā, ka tas ir tāpēc, ka tur bagātie Hollywoodas elites sagrib sapērkt mājas, tāpēc vajag nodedzināt nabadzīgo cilvēku mājas. Citas ir tās, ka tur tiek testēti kaut kādi mistiski tur lāzeri, kas tur var no kosmosa aizdedzināt lietas. Tad tur vienkārši, ka vajag ar nabagiem tikt galā. Nu, tad, protams, kaut kādi cilvēki apgalvo, ka tā ir daļa no lielā resena. Vienkārši tur depopulācijas plāna, nu... Paņemam, ja kuru pēdējos 3 gados populāru tematu, nu, tas te ir piesiets. Nu. Patiesībā jāpiebilst, ka Havaju salās bija ļoti sausums un vējēna apstākļi, kas veicināja ugunsgrēku izplatīšanos. Tad vēl droši vien šī tēma aizgāja tālāk. Tev bija kaut kas par it kā apzināti dezinātiem mežiem, lai izraisītu ugunsgrēkus. Jā, nu, parādījās video, viņš bija ļoti populārs arī Krievu telegramos, ka redzams, ka no, ja nemaldos konkrētā video, bija no helikoptera liesa metēja tiek dedzināts meša. Nu, protams, taisnība, bet šeit tik apgalvots, ka tas ir notika tikko, ja nemaldos Grieķijā, ugunsgrēkus varbūt jauc, bet patiesībā šis video no 2018. Gada franču ugunsdzēsēju, kuri vienkārši, jā, tik tiešām dedzina mežu, jo izmanto to tehniku, ja tu nevar nodzēst ūdeni un tā, tad tiek aizdzināta speciāla josla, lai uguns pēc tam tālāk nevar tikt. Tā darīja mūsu centāru, tā darām arī mūsdienās vienkārši. Šeit ir klasiskā metode, ka mēs paņemam vecu video bez kontekstu un piešķiram tam savu jēgu. Nu, tas pats notika, piemēram, par ko mēs runājam par 2 mēnešiem, kad parādījās video, kur policists cita kā piekauja jaunieti. Tas video bija 2 gadus vecs, tur nebija kontekstu un šeit arī. Izplatām video bez konteksta, pieliekam savu, un mums ir gatavo vilt uz ziņu, kas ļoti labi aiziet miljoniem impresionu, viss. Nu, te jau svarīgs arī bija informatīvais notikuma konteksts, ka notiek šie Grieķijas ugunsgrēki, kāpēc viņš izplatās. Nu, tas, ko es saku, paņemam jebkuru aktuālo tēmu, un mēs varam izmantot, es domāju, arī tu vai es varam sākt skatīties, nezinu, kas mums ir Delfos safilmēts gadu gaitā materiāls, un pielāgot, un mēs arī varētu šādas teorijas sataisīt ļoti labi. Tāpēc, nu, kas ir jādara vienmēr skatītājiem, lasītājiem, klausītājiem, ir jāapskatās, vai kaut kur citur tas tiek ziņots, un video šobrīd vēl to nevar, bet attēliem ir burvīga funkcija uzspiest labo pogu un search image with Google, un tad var ļoti viegli atrast bildes oriģinālus, un tad var redzēt, ka, nezinu, notikums, kurš šķiet ir noticis tagad, patiesībā ir bijis pirms 10 gadiem. Nu, tas ir tāda vismazākā informatīvā higiena, ko var ieteikt, ja ar bildēm. Ar video, protams, grūtāk, bet, nu, tad pirms pieņemt pašu lēmumu, vajag padomāt, pagaidīt dienas, un ja tas nebūs īsti, tad tur visticamākais tas uzpeldēs. Un ja būs īsti, tad arī visi mediji par to rakstīs. Nu, diezgan vienkārši. Sauvaļas ugunsgrēku tēma šķiet ir arī kaut kādā veidā pielāgota arī Latvijai, jo izplatījās teorijas, ka tiek plānots, lai nodegtu Latvijā meži un rezervāti, lai atstātu mūs bez skābekļa, es citēju. Un kas par pamatu bija šiem apgalvojumiem? Tas konteksts, ka, nu, rekur jau
Latvijas dezinformācijas kanāli ļoti cieši saistīti visbiežāk gan ar Krievijas, bet arī ar citu valstu dezinformācijas kanāliem. Kā viens paziņa man reiz teica, ja es kaut ko redzu Krievu Telegram kanālā, tad pēc 3 dienām redzēšu arī Latvijā. No šeit mēs redzējām visā pasaulē ugunsgrēku temats, tas ir super, rulē, brāļu liežam. Un tad Latvijā, nu, kas mums ir skaļākā lieta, kas ir ar ugunsdzēsību saistīta? Tieši tā depo aizvēršana, kur tiešām tika aizvērta vairāk depo, bet nu, es saziņojos ar Google, uzzināju, ka pēdējo 3 gadu laikā ir aizvērta 3 depo reorganizēta, no tiem viens Sabulē, viens Rīgā, viens Liepājā. Nu, Rīgu Liepāja nebūs gluži dabas rezervāts. Sabulē, nu, tur īsti tūlumā es nemanīju kartē, bet varbūt kāds mazāks ir. Lai nu kā tā nav sistemātiska rezervāta šo depo aizvēršana tam, lai kaut kas varētu tikt nodedzināts. Tā vienkārši tipiska reorganizācija, bet cilvēks nepārbaudot nekādu informāciju, vienkārši nopublicēja un dabūs eventos šērus, un visi tagad domā, ka nekādā iekšlietu ministrija Vugda mēģina sliktināt ugunsdrošības sistēmu Latvijā, kamēr realitāte nekas tāds nav noticis. Mums ir daudz citas sistemātiskas problēmas ar ugunsdrošību, bet šī viennozīmīgi nav tā. Tātad te jāprecizē, tu, laikam, nepaskaidroju tā skatītājiem, ka apgalvojums bija, ka tiek slēgta depo, kas atrodas tieši pie Jā. Dabas parkiem un rezervātiem. Un ka tādējādi tiek veicināts, ka viņi noteiks kaut kad. Jā, nu vienkārši jā, tas, ko es sazinājos ar Vugdu, noskaidroju, ka 2 no 3, kas pēdējos 3 gados aizvērti, pilsētā vispār atradušies. Nu, tā ir par kādu rezervātu runa. Līdz ar to šai teorijai nebija pilnīgi nekāda pamata. Jā, tieši tā. Mm-hmm. Labi, par dezinformāciju runāsim arī turpmāk. Paldies, Kārli. Paldies. Faktu pārbaudes jautājumiem mēs pievērsīsimies arī turpmāk. Es esmu Ants Sīvāns, tiekamies komandu centrā, jo pasaule nekad neguļ.